Šobrīd mēs atrodamies Popes muižā, kur fotogrāfi no visas Latvijas mēģina iemužināt īpašus mirkļus. 29. jūnijā, pēterdienā, kad noslēdzās vasaras saulgriežu svinības un daba sasniedz savas skaistuma apogeju, Popes muižā uz grandiozu pasākumu Nakts mistēriju pulcējās ap 70 fotogrāfu no visas Latvijas. Ar šo pasākumu Ventspils novada fotoklubs Kursa atzīmē savu 5 gadu jubileju. Tāds, kā mums ir pasākums, kas ir ar nakts, jā, tādu piegājienu Latvijā nav, jo tas nozīmē to, ka fotogrāfija viņa tomēr saistās ar gaismu. Vakars jau vairs ar gaismu nav saistīts, bet mēs varam parādīt arī iespējas, ka tomēr naktī mēs kaut ko varam. Nu, man liekas, ka mēs esam kaut kādā veidā iekustinājuši jaunu pasākumu, jā, jo man liekas, ka šis azars ar nakts fotografēšanu, jebkurā gadījumā, man liekas, var uzrunāt ne tikai tos, kas šodien pamēģinās, bet varbūt nākotnē, es domāju, arī jaunieši. Plenēra dalībnieks gaidīja bagātīga programma. Latvijas piļu un muižu asociācijas vadītais Roberts Grimbergs iepazīstināja ar Popes muižas un tas apkārtnes vēsturi. Daži fotogrāfi atzīmēja šīs vietas īpašu enerģiju, kas iedvesmo un uzlādē. Kādam fotogrāfija ir profesija, citam hobijs, bet katram fotogrāfijai ir īpaša nozīme dzīvē. Izsāpēta dvēseles vēlme. Jo tiešām bija diezgan grūti un tādi paskumi laiki. Un kad mans paziņa prasīja, nu, tu zināk, ko tu pelnīsi naudu, bet ko grib tavu dvēseli, tad es sapratu, kad atcerējos jaunību un fotogrāfija bija ļoti pie sirds, un tad es sāku fotogrāfiju. Manā gadījumā tas ir hobijs, es ar to naudu nepelnu, es relaksējos tādā veidā, iegūst pozitīvas emocijas un tuvāk pie dabas, tuvāk pie skaistā, jo daba jau vislielākā mākslinieca. Foto ir reizē atpūta, reizē, ja tev ļoti grūti dzīvē gājis, tev dod tādu mierinājumu, tu esi it kā citā pasaulē un tu atēno tās dzīves, kas tev ikdienā ir un aizmirsties un liekas, ka tu dzīvo pavisam citu dzīvi un ja tajā dienā esi daudz fočējis, pat pēc tam ir sajūta pēc tās dienas, ka tev tajā dienā nav bijusi viena diena, bet kādas divas vai trīs vienā dienā bijis. Ja ir diena, kad neko nefočē, tad liekas, ka dienas nav bijušas, bet es fočēju tikai 50 gadus. Nu, es fočēju no bērnības, jā, cik man teica iedevas pirmos fotoaparātu, un tad man bija gan arī laboratorijā jāpasēž, ka tumsās un sarkanajām gaismām, tas visu ļoti iepatikās. Pēc tam tehnika nāk arvien labāk un jaunāk un eju visam līdzi. Nu jau gan rīdvē dzīvesveids, terapija, zāles, nezinu, visu. Pasākumu ietveros notika arī meistarklases, kurās ar savām zināšanām dalījās pieredzējuši fotomeisteri. Artis Krūmiņš stāstīja par kailfoto, bet Rihards Puriņš demonstrēja fotografēšanas metodes, kādas tika izmantotas pagājušajā gadsimtā. Patīk, kad pieredzējuši fotogrāfi dalās savās pieredzēs. Tā ir tā lielākā vērtība īstenībā. Jā. Un cilvēkiem nav žēl tas, ko viņš zina, viņš labprāt dalās citiem. Tā ir lielākā bagātība zināšanas. Jā. Laikam spilgtākās emocijas ir pēc lekcijas par aktiem, tāpēc, ka es arī fotografēju sievietes. Sievietes, kuras jau ir pilnbriedā, kurām jau ir 60 un. Un bieži vien mēs arī mēģinām atrisināt to jautājumu, kāpēc viņas fotografējas. Un šobrīd, klausoties to lekciju, man gribējas teikt, jā, mēs arī tiešām nefotografējam visu ķermeni. Mēs kaut ko notušējam, noslēpjam, spēlējamies ar gaismēnām un tā tālāk. Katram dalībniekam bija iespēja nofotografēties ar veco fotoaparātu un piedzīvot, kā tas notika pirms 100 gadiem. Mums ir ieradies arī vecākais fotoaparāts, ja, ka mēs varam fotografēt kā 20. Gadsimtā, kad varbūt pie muiškunga atbrauc fotogrāfs un uzaicināja uz tādu mazu fotosesiju. Šodien tas ir reāli izdarāms. Tāpatās mums ir no Čehijas tikko atnākušas arī kasets, 50 kadri, un mēs aicinām savus viesus uz vienu tādu, kā saka, A4 formātu negatīvu, un kuru mēs attīstīsim tad, kad atklāsim septembrī atkal izstādi. Tā kā tas viss ir tāds process, kas šodien sākās, un viņš arī vēl tikai vēl turpinājumā būs. Pasākuma kulminācija, protams, bija vakars. Fotogrāfi iegrimuši īpašajā gaismas un mūzikas atmosfērā centās iemužināt unikālus kadrus.
Tajā vakarā uzņemtās fotogrāfijas piedalīsies konkursā, un labākās būs apskatāmas lielā izstādē, kas septembrī tiks organizēta Popes mužā. Kursi ir ļoti pacentusies. Tādu pasākumu es gan laikam pirmo reizi apmeklēju. Laikam visspilgtākais bija šis meiteņu šovs, jā, šīs. Nu jā, rēgi, viss šis izgaismojums. Daži fotoklubi bija sagatavojuši īpašas gaismas instalācijas kuģīšu formā, kuras tika ielaistas muižas dīķī, domājot par nākotnes plāniem un iedomājoties vēlēšanās, kurām cerams būs lemts piepildīties.